Valdība lēmusi, ka turpmāk reliģiskas darbības vietās vienlaikus drīkstēs atrasties tikai 20% no maksimāli pieļaujamā cilvēku skaita. Tas nozīmē, ka šeit Cēsu katoļu baznīcā no vairāk nekā 100 vietām uz vietas dievkalpojumā varēs atrasties vien 10 cilvēki. Šajā nelielajā dievnamā jau līdz šim noteiktie valdības ierobežojumi bija pamatīgs izaicinājums. Draudzes prāvests RTV ziņām atzīst, lai tos ievērotu no telpas iznesti dievnama soli un šeit novietoti atsevišķi krēsli. Ierēķinājām katru stūrīti tā, lai un sanāca, ka 10 cilvēki ir maksimālais, kur mēs varam saglabāt drošību. Un es biju svētdien atnācis uz to dievkalpojumu, kas ir 9, ko es nevadu, bet es atnācu vienkārši pastīties, bija 10 cilvēki. Pēc saraksta viss sēdēja attālumā, es teicu, okay, visi ienāk iekšā, viņi jau zina, ka vajag rociņas nodezinficēt, viņi zina, ka maska nevar likt uz muci, jāliek uz degunu virsū. Un es apstījos, un pilnīgi nebija nekādu iebildumu, un es biju ļoti, ļoti priecīgs, ka cilvēki beidzot sapratu šo. Mēnesi pirms tam bija kāda kundze, kas man nosauca par idiotu. Ja, un tas bija, ko jūs te iedomājaties, te baznīca, te vīrus neķer un tā tālāk, ja, bet nu, tas, tāda bravūra viņa pilnīgi nevajadzīga ir. Prāvests Ronalds Melkers stāsta baznīca atteikušies no dziedāšanas, lai būtu droši par savu veselību. Savukārt reliģiskos rituālus, piemēram, grēksūdzes, veic individuāli pēc pieraksta. Sargās sevi un Dievs tevi sargās, ja? Un kad teiksim, tā visa draudze aiziet ciet, un kad no tās vienas draudzes tur ir kaut kāds tūkstots, cik tur ir saslimuši, cik tur miruši pēc tam rezultātā, nu, prieši kam sveidzīgs. Tikai tāpēc, ka tev gribas šinī mirklī pateikt, ka es esmu īpašs. Ja, tas nav, tā nav kalpa attieksme. Es domāju, ka kristiešu attieksme ir tieši otrādi iet to, tā kā, ja es saku, kāds tev lūdz iet kilometru, tev ir divus ar viņu kopā. Ja tev kāds prasa, tur es nezinu, žaketu, tad viņam arī mēteli. Ja? Un, ja, teiksim, valdības saka, ziniet, ko vajadzētu nesāt maskas un tā tālāk, mums kā baznīca, es domāju, tas refleks būtu, zin ko, mums varbūt vajadzētu bišķīt vēl stingrāk. Organizēt dievkalpojumus dažādu ierobežojumu apstākļos ir sarežģīti, taču, lai cilvēkiem būtu iespēja dzirdēt prāvestas prediķi, Cēsu katoļu baznīca jau trešo nedēļu dievkalpojumus raida tiešsaistē. Darbdienu dievkalpojumos piedalās varbūt divreiz vairāk neklātienē nekā klātienē. Svētdienās tas skaits ir krietni vēl lielāks, un līdz ar to mēs esam patiesībā iestaigājuši to ceļu, kas dara iespējami dievkalpojumā piedalīšanos tiešsaidē, tieši nevis ierakstā, bet tiešsaidē. Tiem, kuri varbūt nekad nav varējuši piedalīties. Viena no pirmajām baznīcām, kas jau pavasarī sāka dievkalpojumus raidīt tiešsaistē, bija Cēsu Svētā Jāņa baznīcas luterāņu draudze. Labdien! Tās priekšnieks RTV ziņām tomēr uzsver, ka jebkuros apstākļos svarīgākais ir saglabāt dievkalpojumus klātienē. Svarīgi viņus ir tiešām saglabāt, jo liks vilku cīmes un zābaks, mēs vilksim cīmes un zābaks, un ja tas ir vajadzīgs, lai saglabātu šo dievkalpojumu esamību klātienē. Cēsu Svētajā Jāņa baznīcā var pulcēties pat vairāk nekā 500 cilvēku, taču valdības noteiktie ierobežojumi šo skaitu krietni samazina, jo jāņem vērā ne tikai vietu skaits, bet arī platība katram cilvēkam. Šobrīd tas ir 62 pēc šiem normatīviem, ja, ko cilvēki var apmeklēt, nu, tad mums būs 40, jā, kaut kur tā. Tas nozīmē, ka Ziemassvētku dievkalpojums būs ļoti kluss, tiešām savā mājsaimniecībā. Dievnamā jau līdz šim izvietotas norādes, kā cilvēkiem jāpārvietojas vakarēšanas laikā, tāpat norobežoti soli un par drošību dievkalpojuma laikā atgādina arī mācītājs. Mēs esam norobežojuši atsevišķas katru otro, šobrīd vismaz katru otro sēdvietu rindu, lai izveidot šo te distanci, un esam novietojuši arī šos te sēdvietas norādītajās vietās, kuras nedrīkst izmainīt, ja, lai ievērotu šo te distanci. Jau rīt Tieslietu ministrijas konsultatīvā padome tiksies ar reliģisko organizāciju pārstāvjiem, lai sīkāk lemtu par ierobežojumiem, kas turpmāk būs jāievēro ikvienai reliģiska rakstura darbības vietai. Laura Jansone, Artūrs Gruziņš, RTV. Ar mērķi atbalstīt visdažādākās kultūras idejas, kas nākušas no pašiem iedzīvotājiem, jo vairākus gadus pēc kārtas Siguldas novada pašvaldība izsludina konkursu. Iniciatīvas aicināts iesniegt tik viens, jo atbalsts pieejams ļoti dažādiem ar kultūru saistītiem pasākumiem. Pašvaldībā atzīst, vienmēr ir interesanti redzēt, kādas tik idejas nevirmo starp iedzīvotājiem. Šī konkursa mērķis ir uzturēt to dialogu ar cilvēkiem, kas dzīvo pašvaldībā, un tas dialogs ir, nu, savā ziņā, nu, tāds ļoti
radoši, un pašvaldība no savas puses ar prieku atbalsta nu, kādas labas idejas, kas cilvēkiem, kas šeit dzīvo, ir, kuras varbūt bez šīs pašvaldības atbalsta būtu grūti realizēt. Ja projekts tiek realizēts, tas dod pašapziņu arī idejas autoram. Piemēram, pērn atbalstīta siguldieša Niklāva Kadiķa ideja par fotogrāmatu, kurā atvienotas bildes no padomju režīma arhitektūras. Niklāvs atzīst, atbalsts viņa idejai devis iespēju realizēt savus intereses – vēsturi un fotografēšanu. Svarīgi ir arī atgriezeniskā saikne no lasītājiem. No jauniešiem ir pozitīvi, viņi jūtas pozitīvi par šo grāmatu, jo viņi var uzzināt par laiku, ko viņi paši nav piedzīvojuši. Par vecākiem cilvēkiem viņi atskatās atpakaļ uz savu jaunības laiku, kad bija šie padomju laiki, un ir tāda nostaļģijas sajūta, ka ir vai nu dzīvojušajās sēkās, vai arī piedzīvojuši kā ceļu šīs ēkas un šo arī ēku pašu vēsturi. Vēl viena atbalstīta ideja – kamermūzikas koncerti Krimuldes muižā. Šai vietai, ko daudzi pazīst kā sanatoriju, jo viss senis bijusi saistība ar mākslu, tāpēc radās doma to iedzīvināt arī mūsdienās. Organizatori atzīst, ja nebūtu pašvaldības atbalsta, biļešu cena būtu krietni augstāka. Tā mūsu pamata doma bija šos koncerts vairāk veidot cilvēkiem, lai var tikt tie, kas varbūt nekad neaizbrauks uz Rīgu, uz lielajām zālēm, šī pieejamība, tad no otras puses mēs gribam, lai vairāk redz to mūsu skaisto vietu, to muižu. Cilvēka atsaucība tiešām ir ļoti laba. Un man ir prieks redzēt, ka viņi visi smaidīgi un apmierināti iet prom un jautā, kad būs nākošais koncerts. Uzzināt par idejām, kas svarīgas novada cilvēkiem un iespēja robežās tās arī realizēt, bagātinot kultūras vidi, tas ir galvenais projektu konkursa mērķis. Rezultātā tiek rīkoti pasākumi, kas ne tikai Siguldas novada cilvēkiem, bet arī novada viesiem ir interesanti un aizraujoši. Elīna Upīte, Envots Mosakovskis, RET TV. Šūta apģērbu Eva Kaugari sāka pirms 7 gadiem, kad ar ģimeni no savas dzimtās pilsētas Ogres pārvācās uz Burtniekiem. Tobrīd Eva bija savu otrā bērna gaidībās un saņemot padomus no mammas un vecmammas, sāka šūt bērnu drēbes. Tā kā Eva sev vispirms raksturo kā pilna laika mammu 3 bērniem, šūšanai laiks ir tik, cik viņš atliek. Tad, kad pārvācos uz šajien dzīvot, tad tas pirmais tāds klikšis bija. Un kad ko darīt, es audzināju mazu dēliņu, lielo dēlu, un tāds no aktīva darba, kad tu esi aktīvi strādājis un esi bijis visu laiku apritē cilvēkos, pārvācoties šeit tādā klusumā, tev ir jāsāk sevi meklēt, ko tu darīsi. Pirms tām Eva strādāja bankā un katru dienu tikās ar uzņēmējiem, apbrīnojot šos cilvēkus un viņu deksmi par savu lietu, klusībā domājot, kas varētu būt viņas aizraušanās. Tieši Burtniekos sākās ceļš kā šuvējai, kur daudz nianses tika apgūts pašmācībā. Turklāt, Eva ne tikai šuj, bet arī auž uz stēlēm, ko dēvē par savu meditāciju. Tajā mirklī, kad piedzima meita, tad vispār tas viss uzņēma apgriezienu. Viņa pielika tādu kā punktiņu. Un tad es izgāju ārā no savas ģimenes, es izgāju jau pie draugiem, un jau klienti radās jau jauni. Un tā, kad man ir tādi divi ļoti labi testētāji, man ir puisis un meitene, un es varu šūt un testēt, un tad es zinu, ko es cilvēkiem piedāvāju, ko es viņiem stāstu rādu. Eva stāsta, joprojām seko mammas padomam, ka žurnālā esošos modeļus var pārmodelēt dažādos veidos, nepieciešama tikai bāze. Līdz ar to pārsvarā tiek šūti nostrādāti bērnu apģērbu modeļi, kas jau pārbaudīti, tiek piedāvāti klientiem. Šujot šīs drēbes, zinot, cik bērni ātri aug, un tad arī uz saviem bērniem to ļoti labi izjūtot, ļoti patīk tās drēbes šūt ar domu, kad viņas varēs nēsāt ilgāk. Un ka ir kaut kādas detaļas, kaut kādas fīčiņas, kas padara to apģērbu nevis vienai sezonai, bet tiešām, ka var pat 2, varbūt pat vairāk. Pavasarī, kad sākās pandēmija, bija satraukums par to, ka pasūtījumi nebūs, jo cilvēki savus līdzekļus pieturēs. Tomēr notika tieši pretējais un pieprasījums bija lielāks nekā iepriekš. Viņas prāt, tas bija arī iespēja brīdus mazajiem ražotājiem sevi attīstīt. Atbildot uz jautājumu par sejas aizsargu maskām Eva smejas, pirmajā pandēmijas vilnī pavasarī to šūšanai pateikusi striktu nē. Tagad rudenī šogad es arī no sākuma teicu nē, ka es to nedarīšu,
ka tur ir jābūt kaut, kā, kaut kam tiešām labam materiālam un tā. Un, bet tad es saņēmu vienu zvanu no vienas iestādes un tur kaut kas nostrādāja. Cilvēks teica, lūdzu. Eva sāka meklēt piegrieznes un risinājumus, lai maskas būtu ērtas, atradīs tos materiālus un sāka šūt. Šobrīd gan priecājas, ka masku bums ir nedaudz norimies. Savu produkciju pārsvarā realizē internetā. Retu reizi apmeklē arī tirdziņus. Obligāti cik gadu ir Ogres pilsētas svērku tirdziņš, jo vienmēr ir patīkami atgriezties savā dzimtajā pilsētā. Tomēr šo gadu laikā arī burtnieki ir iemīļoti. Tā mana dzīve apgriezās pilnībā otrādāk. Es sāku nodarboties ar to, ko es laikam iekšēnē vienmēr esmu gribējis. Un tad arī šo te hobiju, ka tu vari pārvērst darbā, tas ir tāds vislabākais, kas var būt. Jau otro gadu Eva ir arī Rēzeknes tehnoloģija augstskolas studente un atzīst. Studijas uzsākos, lai būtu apritē un gūtu pārliecību. Viņas šūtās drēbes ir pareizi darinātas. Šogad iegūts arī apliecinājums no sava novada – gada mājražotāja balva. Un vēl jau pāris gadus Eva ir sapnis par savu darbnīcu, kas ir mērķis, uz ko tiekties nākotnē. Elīna Upīte, Artūrs Gruzdiņš, Red TV. Iepērkoties tirdzniecības centrā Valletā, aicinām ievērot veselībai drošus pasākumus. No citiem apmeklētājiem ieturēt vismaz 2 metru distanci, izmantot sejas aizsargmaskas un dezinficēt rokas. Valletā – tavs tuvākais tirdzniecības centrs pašā Valmieras centrā Rīgas ielā 4.